Šodien no rīta, no Asjas, kurai Mati uz galvas puto kā atkorķēts šampaniets, tiku ielūgts uz kegli, tiku atnākšot vakara riec. Viņa tīk man, šī Asja, šī apaļā, maigmīkstā Asja, kā nēģera lūpas. Viņa reibina mani kā vaivars, kā liķiers, kā uz Daugavas Agenskalna kuģīša šūpas. Vispār Jaunavas tīk man, ne ar dvēseli savu vai brīnišķu klasisku seju, bet ar stāvu, ar ķermeni visu un ar ķermeņa kustību dzeju. Nebija paspējis iegrimt vēl jūrā aiz Ķīpsalas, saules kvēldieks. Biju klāt jau pie Asjas, kā virs baņķiera greznas obelisks. Dārzā smaržoja rezēdas, magonis sarka no vakara tumša kā meitenes naivas, un pa apaļo dīķi brīžam lēkāja vējš, slaidi šūpojot piesietās laivas. Asju satiku dārzā pie verandas, lielas un smagas, kara iespaids, uz kuras bija paspējis izzust par sen neārtas vagas. Acis pārlaidis pāri pār logiem, un neviena tur nemanot, savas jūtas tā izteica, savas lūpas uz rociņas uzspiežot. Viņa tīk man, šī Asja, šī apaļā, maigmīkstā Asja, kā nēģera lūpas. Viņa reibina mani kā vaivars, kā liķiers, kā uz Daugavas Agenskalna kuģīša šūpas.